Jāsaka, taisnība ir visiem tiem, kas saka, ka nav nekā jauna šai pasaulē. Enārs Repšs tikko nodibinājis partiju un ap šo laiku 18. decembri 1997. Gadā arī Andriss Šēls sāk runāt par partiju, kāda vēl nekad nav bijusi. Tāpat kā šogad arī 2000. Gadā Latvijā ir izvēlēts Eiropas cilvēks, un togad tas bija kāds mūziķis. Turpinām ar ieskatu uz bijušo šī dienu vēsturē. 1997. Gads ekspremjers Andriss Šķēli paziņo, ka sācis veidot jaunu partiju. Rūpēšos un darīšu visu, lai šī partija atšķirtos no iepriekšējām, no pašlaik pie varas esošām. Es gribu, lai šī būtu tomēr, ja tā var teikt, šī būtu tautas partija. Šķēli vēl neatklāja, kuri pazīstami cilvēki varētu pievienoties viņu partijai, taču informēja, ka ticies ar Raimondu Paulu. Arī pats prezidenta padomnieks panorāmai apstiprināja, ka vakar šāda saruna bijusi, taču viņš vēl nav izšķīries vai iekļauties Šķēles partijā. Sabrukušās bankas Baltija lietā 2001. Gadā sāk lasīt spriedumu apsūdzētajiem – Aleksandram Laventam, Tālim Freimanim un Alvim Līdumam. Šodien nolasīja spriedumu konstatējošo daļu, kurā pieminēta 78 epizodes, kad apsūdzētie ar nolūku piesavinājušies liels naudas līdzekļus. Tiesnesis uzskata, ka banka jau sākotnēji izveidota ar tādu mērķi. Konstatēts, ka no noguldītājiem viens solot nepamatot augsts kredītprocents savākt 261 miljonus latu. Liels zaudējums cietušas arī valsts un pašvaldību iestādes. Spriedumā minēts arī fakts, ka naudas piesavināšanās notikusi caur 50 fiktīviem uzņēmumiem, bet tikai nelikumīgi izsniegto kredītu summu sasnieguši 40 miljonus latu. Par 2000. Gada Eiropas cilvēku Latvijā kļuva grupas prāta vētra solists Renārs Kaupers. Visīvākā cīņa par Eiropas cilvēku titulu izvērsās ar valsts prezidentu Vairvīti Freibergu. 2002. Gadā, lai redzētu patieso situāciju policijā, iekšlietu ministrs Māris Gulbis neaicināts ierodas Liepājas dežūrdaļā. Kā dzina iekšlietu ministrs Māris Gulbis, tas esot tikai sākums, jo uzskatot, ka ministram nav jāsēž kabinetā. Turklāt viņu interesējot, kā strādā iekšlietu ministrijas pakļautībā esošās struktūras, ikdienā bez uzspēles. Gunārs Dūzis, Latvijas televīzija.